kurš šobrīd ir labākais Oakley modelis, ko pirkt. Teiksim tā, ja jūs gribat lētu, bet riktīgi labu, tad es noteikti ņemtu šo te X10 modeli. Viņam ir 5 dažādi tīrīšanas režīmi, 5 dažādas intensitātes, akumulators tur 2 mēnešus, un viņai arī komplektā nāk šāds te sienas magnēts, pieliemiet pie sienas, un tad zobirs smuk karājās gaisā un nekrājās mitrums. Un viņai arī ir ekrāns, viņš gan nav skārēņu jūtīgs, bet viņa jau tajā ekrānā arī iezīmē žokli pēc zobu tīrīšanas un parāda aptuveni, kuras zonas ir, kuras zonas nav iztīrīts. Bet, ja jūs gribat jau kaut ko krūtāku, tad ir šī te X Pro 20S, tad tur iekšā jau ir 3 maiņas galviņas, pēc tam pašas jaunākās, visefektīvākās. Arī ir ekrāns, arī parāda, kur zobi iztīt, kur nav, bet viņa jau parāda daudz precīzāk nekā tas iepriekšējais X10 modelis, un šeit arī vēl klāt ir ceļojuma futlārs. Un, ja jūs gribat vispār vislabāko kādu vienelisko zobu šobrīd var nopirkt, tad ir šis te X Ultra 20S, tur arī tas pats, kas iepriekšējā modelim pats jaunākais soniskais motors, arī parāda, kuras zonas iztīrīts, kuras nav iztīrīts. Šeit vēl papildus klāt ir spiediens sensors, ja jūs pa stipru berzīsiet zobus, viņa uz brīdi apstāsies un pēc tam sāks mirgot vēl sarkana lampiņa. Un ja jūs gribat, viņai vēl ir mākslīgā intelekta balss brīdinājumi, tad ziņā viņu jums vēl izlamās, uzbļaus virsū, ka jūs nepareizi tīrat zobus. Un šeit arī nāk ceļojuma futlārs, bet tāds, kurā to zobu birstu var pat arī uzlādēt, un viņai akumulators tur līdz 40 dienām plus mīnus, cena ir 108 un vēl līdz augusta beigām ievadot atlaižu kodu silti, būs papildus 5% atlaide.